Aktieris Kaspars Pūce bija tikai 7 mēnešus vecs, kad viņu kopā ar mammu un tēvu izsūtīja uz Sibīriju. Pēc vairāku stundu salšanas un kratīšanās pa izdangāto ceļu, 1949. Gada 18. aprīlī viņi nonāca ceļojuma galmērķī – Amūras krastā, ciematā Verhņē Poltavka, kolhozā Staļiņskī puķi. Tikai 50. Gadu beigās ģimene apvienojās un atgriezās Latvijā. 2012. Gada jūnijā Kaspars kopā ar likteņbiedru Jāni Dūni nokļuva izsūtījuma vietā. Tagad tur ir Belogorskas pilsētiņa. 16. Augustā 2023. Skaties dokumentālo filmu Tālā zeme Sibīrija – Amūras apgabals 1949, Belogorska un Blagoveščenska un uzzini skarbo stāstu par Kaspara ģimenes izsūtījumu laiku.